Re! Viss ēters ir te! 5 miljoni cilvēku tik daudz bēgļu pametoši Ukrainu Krievijas sāktā iebrukuma dēļ. Desmitiem tūkstoši ceļu uz glābiņu meklējuši caur Ukrainas dienvidu austrumu pilsētu Zaporižju. Tā atrodas netālu no frontes un bēgot no okupētajām teritorijām. Tur ierodas tūkstoši no sagrautās Mariupoles, arī Melitopoles, Berdjanskas un citām pilsētām. Turpinājumā Latvijas televīzijas operātora Aigara Kovaļevska un žurnālista Ginta Amoliņa speciāla reportāža no evakuācijas centra Zaporižjā. Kārtējo gaisa trauksmes sirēnu gaudu pavadībā Zaporižjā ierodas vēl viena automašīna un autobusu kolonna ar cilvēkiem, kas evakuējas no Krievijas okupētajām teritorijām Ukrainā. Zaporižja – dienvidu austrumu pilsēta, uz kuru dodas gan tie, kam izdevies izkļūt no Mariupoles, gan arī pilsētām un ciemiem pašā Zaporižjas apgabalā, kā Melitopoles un Berdjanskas. Gaisa trauksme šodien Zaporižjā skan īpaši bieži. Šeit vienā no Zaporižjas nomalēm ir vieta, kur atbrauc bēgļi, kas bēg no Krievijas okupētajām teritorijām. Nesen piebrauc autobusi no Berdjanskas. Tajā cilvēki ne tikai no turienes, bet arī no Mariupoles un citām vietām. Ieradušies šeit, lai meklētu glābiņu kaut kur tālāk. Nas bombiāt. Rādami. Nas uzlie... Mūs bombardē ar gradiem. Mums pie mājas dārza stāv viņa tehnika. Šāj visur, gradi lido visur atlūzas. Bērni baidās, visi raud. Ļoti baili, ļoti. Mēs baidāmies par bērniem. Bet man mājās palika mamma, 81 gads. Viņa vispār nevar ne paiet neko. Es viņu atstāju pie viena cilvēka. Es nevaru. Man vajag bērnus glābt. Ja stāvēlās čelvīkam, ja nemožu. Man jādā detinu spasāt. Все, можно мы підемо у Вашку? Ми не можемо. Дуже страшно. Вони прийшли на нашу землю і трощать самих нас, б'ють ні за що. Mēs nevaram, ļoti baila. Viņa atnāca uz mūsu zemi un piesienas. Pa mums šauj ne par ko, mēs ne pie kā neesam vainīgi. Ka viņi kaut ko nevar sadalīt, mēs gribam mieru, atgriezties mājās, lai mēs visi būtu dzīvi un veseli. Tik to vien, mēs esam palikuši par bomžiem, mums nekā nav. Bija viss, tagad nekā. Neko nezinām, kur mums iet, kurš mūs pieņems. Mēs neko nezinājam. Jaunai māmiņai Mariupolē dēls piedzima 3 dienas pēc kara sākuma, vairāk nekā mēnesis pagrabā. Tam? Strašno. Soči. Ir bail, šausmīgi, ļoti šauj. Dzīvoja dzemdību nama pagrabā. Tas ir mans dēls. Viņš piedzima 27. februārī, kopš tā laika atradāmies tur. Izdevās tikt ārā 9. aprīlī, beidzot tikām Ukrainā. Вот. И наконец добрались на Украину. Te ģimene no Berdjanskas, kas pusceļā starp Mariupoli un Melitopoli. Agrāk neizbraucām, jo nebija iespējas. Bijām pierakstījušies agrāk, bet devām vietu citiem ar bērniem. Tādēļ pagaidām gaidījām. Tiklīdz radās izdevība braukt, izbraucām. Atbraukušie stāsta par postījumiem, ko redzējuši braucienu laikā, mīnētiem ceļiem, cilvēku laupīšanu okupētajās teritorijās, Ukrainas simbolikas karogu noraušanu. Tie, kas bīstamajā ceļā turp un atpakaļ dodas vairāk kārt, evakuācijas autobusu šoferi. Strīļāju, tas šo dod. Šauju un šauju, bet neko darīt. Nu šauju. Mēs braucam, viss normāli, tiekam cauri, izvedam cilvēks. Viss labi. Neviens no šeit esošajiem vēl pirms pāris mēnešiem nevarēja iedomāties, ka viņu likteņi tiks uz mirkli savesti kopā šeit, stāvvietā pie tirdzniecības centra Zaporižjā. Šeit cilvēks piereģistrē, paēdina, kam nepieciešams sniedz naktsmājas vietās kā Zaporižjas bērnu dārzos, lai tad viņi varētu doties tālāk, arī ar evakuācijas vilcieniem uz drošāku vietu. Fronte arī no šejienes nav tālu. Caur šo palīdzības centru izgājuši vairāk nekā 100 tūkstoši cilvēku, stāsta tā koordinators. Taču izkļūt no okupētajām teritorijām nav viegli.
Diemžēl orki neļauj Ukrainas iedzīvotājiem pamest kauju zonu. No Mariupoles viņi neļauj šķēsot blokposteni jau 5. dienu. Viņi nevar tikt cauri, mēs gaidām. Viņi cenšas tikt cauri citos veidos. Taču tas koridors nestrādā, tas ir ļoti grūti un skumji. Te, kam nepieciešams, tiek sniegt arī medicīniskā palīdzība. Esot daudz bronhīta gadījumu, cilvēki sēdējuši augstumā un badā. Medbāzes stāvta pārsvarā nepieciešamas nomierinošās sedatīvās un sirds zāles. Stresa sekas. Iedomājieties, ko pārdzīvojuši šie cilvēki. Stress pat nav īstais vārds. Šie cilvēki ir varoņi, ka viņi to visu vispār spēja pārdzīvot. Viņi atbrauc šeit, nokļūst būtībā mierīgā atmosfērā un sāk iestāties posttraumatiskā situācija. Viņi atslābinās un viņus sāk maigi izsakot. Raustīt, viņi saprot, ko ir pārdzīvojuši. Viņi to sāk apzināties un viss. Tad ir bēdas, sēras, nomierinām, kā varam. Izplatītas problēmas arī ar vēderu, kuņģa, zarnu traktu. Tie ir vai nu aizcietējumi vai caurei, saprotiet, cilvēki ēduši, kas pa rokai, dzēruši ūdeni no radiatoriem, kauzējuši sniegu, kad tas vēl bija vākuši lietus ūdeni. Paši saprotiet, tas nav attīrīts ūdens pudelēs, kādu dzer visa civilizētā pasaule. Un arī ēda, ko atrada, to arī apēda. Vai arī vispār 10 dienas nekā neēda un tad kaut ko apēda. Tas, kas šobrīd notiek, tas ir genocīds, noziegums. Ne tikai pret ukraiņu nāciju, tas ir noziegums pret visu cilvēci. Kā gan to var vērtēt? Ja izvaro, nogalina, piedodiet bērnus, 5-gadīgus bērnus, 80-gadīgus vecmāmiņus izvaro, ar to par maz, pēc tam arī ņirgājas un vienkārši nogalina. Tie ir zvēri, es pat nezinu, kā to izteikt. Man ir daudz vārdu, bet diemžēl visi ir necenzēti. Mariupolē situācija katastrofāla. Zaporižē Latvijas televīzijas rīcībā tika nodots video materiāls, ko nofilmējis kāds no Mariupoles izbēdzis cilvēks, kurš nio devies tālāk uz drošāku vietu. Attēlos redzami smagi postījumi. Par tādiem liecina arī citi no Ufts pilsētas atbēgušie. Es esmu bēgle no Mariupoles. Mums bija viss. Man bija darbs, ģimene, dzīvoklis. Mums bija piepilsētas māja, bija biznes. Strādājām ar granīta pieminekļiem. Bet atnāca tā dēvētā Krievu pasaule un atbrīvoja mūs no visa. Tas, ar ko esam atbraukuši, paņēmām, ko varējām mašīnā un aizbraucām. Jūs pat nevarat iedomāties, kas tur tagad notiek. Tur čečeni. Un izvarošanas, zādzības, martierisms un bombardē. Ģimene atbraukusi ar suņiem, kas šajās nedēļās krietni izkāmējuši. Vīrs pa ceļam Krievijas karavīru blokpafteņos arī esot bijis izģērbts, skatījušies vai nesot bataljona Azov tetovējumi. Prosta tiežilo. Vienkārši ir grūti. Grūti runāt. Daudz pārdzīvojām. Nedod Dievs kādam to pārdzīvot. Sargājiet savu valsti, lai tas neatkārtotos. Tāpat kā desmitiem tūkstošiem citu, arī viņiem Zaporižje ir tikai īss pieturas punkts. Atelpai pirms ceļa tālāk. Gīns Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Zaporižas, Ukrainā.